Latvijas neredzīgo biedrības Strazdamuižas klubā Klauds Braila rakstāmašīnas un klubu datoru taustiņi. Šeit pasaules diktātam latviešu valodā gatavojas neredzīgi un vairedzīgi cilvēki. Tā ir iespēja atgādināt, ka esam līdzvērtīgi sabiedrības daļa, teica biedrības pārstāvji. Arī neredzīgs cilvēks var rakstīt. Braila rakstā, datora rakstā, mums arī būs, kas datorā rakstīs. Viņiem ir šāda iespēja iedota. Tas nav tā, ka viņi ir izstumti, kaut kādi savādāki vai nelīdzvērtīgi. Interese ir liela un visi rakstītājiem atvēlētie galdiņi drīz vien aizņemti. Antons pasaules diktātā piedalījies arī pirms 4 gadiem. Ļoti interesants diktāts, o tieši par ko es tā jau neatceros, bet laikam bija par sēņošanos, jo tā kā rudenī ir aktuāli sēņot. Braila rakstāmašīnā ir tikai 6 taustiņi. Ar tiem uz lapas tiek iesistas punkti un kombinācijas, kuras pēc tam var nolasīt ar tausti. Katra kombinācija – viens burts. Lai, piemēram, tu uzraksti burtu L, jāspieš 3 taustiņi uzreiz. Te ir cipars 1, jo tā ir pirmā lapa, un te ir uzrakstīts Antons Sņegovs. Māris Bērziņš izdomā diktātu. Pamostos ar nemierīgu sajūtu, it kā kaut ko būtu aizmirsis izdarīt. Rakstnieka Māra Bērziņa sagatavoto tekstu šeit diktē Latvijas Lēļu teātra aktrise Dace Vītola. Viņa to dara nedaudz lēnāk, pielāgojoties neredzīgo rakstītāju tempam. Un diktātā netrūks dažādu āķīgu vietu, nākas palauzīt galvu. Tad, kad paziņoju, ka Māra Bērziņa rakstīts teksts būs, es sapratu, ka nebūs pastaigi. Par teikumiem klupšanas akmeņi bija pie vētrā visas spriedes, ne, vētrā visas koki lūst, bet resnais ozols nesalūst. Diez kas nav. Pasaules diktāta organizātori gan mierina. Šīs nav ne sacensības, ne eksāmens. Iesūtītie darbi tiks vērtēti, lai dalībnieki uzzinātu, kā pareizi jāraksta kļūdainās vietas, bet nekādas atzīmes netiks liktas. Diktāts drīzāk ir valodas svētki, latviešu valodas svētki, kuru mēs visi kopīgi varam nosvinēt, vienkārši uzrakstot diktātu. Kādam varbūt tā ir arī gremdēšanās nostaļģijā. Tā ir unikāla un patīkama iespēja vienkārši atsveicināt pašam savas latviešu valodas zināšanas. Kopumā 9. Pasaules diktātā piedalījušies aptuveni 1500 dalībnieku no 17 valstīm. No tiem 1024 dalībnieki diktātu rakstīja klātienē, bet aptuveni 500 izmantoja iespēju rakstīt tiešsaistē. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.